Šo sižetu mēs veltīsim komunikatīvajām īpašībām. Iepriekšējā sižetā mēs runājām un noslēgumā, ka ir tāda cilvēku grupa, īpaši viņi tiek apskatīta, analizēta grāmatās no 19. gadsimta beigām un īpaši intensīvi 20. gadsimta pirmajā pusē. Tāda cilvēka grupa, kurām ir kopīgas īpašības, tajā skaitā arī kopīgas komunikatīvās īpašībās. Ņemot vērā kognitīvos pētījumus un kognitīvo pētījumu rezultātus, var teikt, ka faktiski kognitīvās īpašības ir tas pats, kas komunikatīvās īpašības. Runa ir par masu cilvēkiem, par to cilvēku grupu, kuru sauc par masu cilvēkiem. Šī tēma ir apskatīta rietumu zinātnē ļoti plaši, arī latviešu valodā ir tulkojumi, Lebona grāmata ir tulkota latviešu valodā. Tulkot ir atsevišķi arī Ortegas y Gasseta darbi. Masu cilvēka tēma ir diezgan plaši analizēta rietumu kultūrā, taču šī tēma šodien, protams, iegūst jaunu skanējumu un jaunu pavērsienu. Masu cilvēku ģenēze ir problemātiskā. Ir darbi, kuros uzskata, ka tā saucamie masu cilvēki ir cilvēki, kuriem ir viena tāda zināma tipveida domāšana, kuras īpašības var pat pilnīgi klasificēt, aprakstīt, konstatēt tīri, kā teikt, tādā mehāniskā, matemātiskā veidā, ka tādi cilvēki radās viduslaikos. Ir darbi, kuros šo masu cilvēku ģenēzi saista ar 20. gadsimtu, ar masu kultūras rašanos, ar masu komunikācijas līdzekļu rašanos. Manuprāt, tas būs nevisai vēsturiski precīzi, taču no otras puses ir jāsaka, ka tik tiešām masu cilvēks saruna par masu cilvēku, par masu kultūru, par masu sabiedrību var notikt tikai tad, kad tik tiešām ir lielas cilvēku masas. Viena saruna noteikti būs tad, kad ir Ādams ar Ievu, tikai divatā, vai viņiem ir bērni, un pavisam cita saruna ir, kad uz planētas ir 7,5 miljārdu iedzīvotāju. Šajā jomā, runājot par masu cilvēka ģenēzi, pats svarīgākais ir šie kritēriji, šo masu cilvēku kritēriji. Es lasot šo literatūru, lasot darbus, es esmu iepazinies ar visiem galvenajiem darbiem rietumu kultūrā par masu cilvēku. Šīs īpašības var iedalīt vismaz kādās 9 un noteikti pat varbūt vairāk grupās. Un runājot par masu cilvēku un masu cilvēka īpašībām, es noteikti gribu minēt to, ka šī tēma ļoti satrauca arī 20. gadsimta sākumā, 20. gadsimta pirmajā pusē, satrauca masu mēdīju analītiķus. Tie cilvēki, kuri domāja par žurnālistikas attīstību, par to, kāda ir jābūt žurnālistikai, kā panākt žurnālistikas darbības efektivitāti. Šie cilvēki ļoti lielu uzmanību pievērsa arī šīm masu cilvēka klasiskajām īpašībām. Taču viss šis process kopumā vēsturiski attīstījies ir zināmā, teiksim, tādā ievirzē. Es teiktu tā, ka šī ievirze sākās no pozitīvas pieejas, no tādas konstruktīvas pieejas, no morāli cēlas, morāli ideālas pieejas, pakāpeniski virzoties uz cinisku pieeju, uz atklātu cinismu, nonākot līdz mūsdienu cinismam, kuram faktiski ir milzīga jau amplitūda, jo šodien šis cinisms ir atklāts, un tajā skaitā šī saruna par manipulēšanas iespējām, par manipulāciju ir tāda pat jau cīniski atklāta. 20. gadsimta sākumā bija Amerikā zinātnieki, masu mēdīju analītiķi, kuri domāja pavisam savādāk.
Piemēram, slavenais analītiķis Walters Lippmanns kādreiz pat savā laikā uzskatīja, ka žurnālisti nedrīkst neko komentēt. Žurnālistiem ir jādod tikai fakti un nav jādod komentāri, jo viņš uzskatīja, ka šajos komentāros sākas manipulācijas. Lipmana šī pieeja ir manā tādā ieskatā ir viena no tādām simboliskākām parādībām, akcentējot šo pāreju no pozitīvas, tādas konstruktīvas, morāli cēlas, morāli ideāls pieejas, pārējā uz šo cinismu. Tālāk atsevišķā fāze šajā masu cilvēka izpratnē, masu komunikācijas izpratnē ir saistīta ar to, kā informācija iedarbojas. Mēs jau iepriekšējos sižetos runājam, ka tā saucamie kognitīvie pētījumi, uz kuriem šodien balstās zinātne un tajā skaitā arī mēdīju zinātne, komunikācijas teorija, manipulācijas organizētāji. Kognitīvā zinātne attīstījās tikai no 70. gadiem, 60. gadu beigām, 70. gadiem. Šodien es noskaidroju aizvadītajās dienās, pat vēl joprojām visjaunākajās ārzemju grāmatās, kuras ir veltītas masu komunikācijas teorijai, kognitīvie pētījumi neatspoguļojās. Viņi neatspoguļojās, kā jau es minēju, arī manā grāmatā, bet viņi neatspoguļojās šodien arī visjaunākajās grāmatās, diemžēl, lekciju kursos par masu komunikācijas teorijām. 20. gadsimta pirmajā pusē, kā jau es minēju, kognitīvie pētījumi vēl tādi kā nepastāvēja un valdīja diezgan atšķirīgs priekšstats vispār par komunikāciju, par informācijas ietekmi. Piemēram, tika uzskatīts, ka pietiek tikai publicēt un kādu materiālu, un visi to izlasīs, un viss šis materiāls vienādā mērā iedarbosies uz auditoriju. 20. gadsimta pirmajā pusē noskaidrojam, tas bija tāds atsevišķs pavērsiens, ka tā nebūtu nav, ka nepietiek ar to, ka ir publicēts materiāls. Izrādās, ka ne visi lasa. Ne visi lasa materiālus, ne visi lasa avīzi, ne visi cilvēki lasa žurnālus, klausās radio. Bet tajā pašā laikā katram no šiem cilvēkiem ir savs viedoklis un viņi ir lietas kursā. Tika konstatēta tāda teorētiska atziņa, teorētisks diskurss sākās ap parādību, kur saucās par uzskatu līderiem. Amerikā šiem uzskatu līderiem veltīja ļoti lielu uzmanību, jo tika konstatēts dažādu pētījumu rezultātā, ka cilvēki iegūst informāciju no citiem cilvēkiem, no sarunas ar citiem cilvēkiem. Un katrā kolektīvā, ražošanas darba kolektīvā ir kā savi uzskatu līderi, kuri lasa un otrā dienā atnāk un komentē pārējiem. Uzskatu līderi noteikti darbojas arī mūsdienu sabiedrībā. Kādas ir šīs standarta hominīda īpašības? Kā jau es minēju, šīs īpašības ir gandrīz 10, noteikti varbūt vairāk. Es esmu apmēram 10 no viņām, 9 es esmu fiksējis savos darbos. Piemēram, es minēšu dažas, piemēram, masu cilvēks negrib domāt un pasīvi negatīvi izturas pret jebkuru dzīves situāciju. Negrib domāt un pasīvi izturas pret jebkuru dzīves situāciju. Tā ir tāda klasiska, un es viņu esmu izvirzījis pirmajā vietā, šī standarta hominīda iezīme. Ja mēs paskatāmies, tā dzīvē tik tiešām ir, un ap mums ir daudz cilvēki, kuri tik tiešām negrib domāt un negrib, kā teikt, pasīvi reaģē uz jebkuru priekšlikumu, uz jebkuru, kā teikt, aicinājumu kaut ko izdarīt. Tālāk masu cilvēks, kā teikt, visus labumus uztver kā pašu par sevi saprotamu bezmaksas pakalpojumu. Arī tā ir tāda klasiska masu cilvēka īpašība. Viena no tādām tradicionālākajām masu cilvēku īpašībām, jeb standarta hominīda īpašībām, ir īpašība, ka cilvēkam ir jau gatava atbilde uz jebkuru jautājumu.
Mēs iepriekšējā sižetā runājam par a priorajām schēmām, kuras nosaka cilvēku zināšanas. Tā tas tik tiešām ir, un šīs schēmas darbojas arī masu cilvēkiem. Taču šeit atšķirība noteikti ir arī tā ka viens, ka cilvēks, ka teikt, cilvēkam ir savs viedoklis, bet viņš stāv, rupi sakot, klusē. Cita lieta ir, ka masu cilvēki parasti neklusē, un viņi tūlītās izsaka savu viedokli un uzskata to par vienīgo pareizāko viedokli. Kādēļ mēs runājam par šo tēmu un standarta hominīda komunikatīvajām īpašībām? Tādēļ, ka to izmanto manipulācijās. Jo šodien manipulācijās un arī agrāk jau, un varētu teikt tā vienmēr, cilvēki, un ir tāds priekšstats, ka masu cilvēki ir vienmēr pastāvējuši cilvēces vēsturē, cilvēki ar tādām standarta, ka teikt, komunikatīvajām īpašībām, standarta vispār kognitīvajām īpašībām. Šīs īpašības izmanto komunikācijā, izmanto manipulācijās, un jo tuvāk mūsdienām, jo rafinētāk. Ar masu cilvēku neviens necīnās ar viņa priekšstatiem, ar viņa vēlmi un ar viņa uzskatiem. Cīnās un komunikācija balstās, iepotējot viņam jau tādas zināšanas un cenšoties panākt viņa priekšstatu izmaiņu tādā virzienā, kā tas ir vajadzīgs. Kas vēl ir, un pēdējais, ko es gribu minēt, ir tas, ka šī komunikācija, šīs manipulācijas noteikti ir visplašākās, jo tā ir sabiedrības plašākā daļa, jebkurā kolektīvā, jebkurā sociālumā, un ir skaidrs, ka manipulētāji strādā ar šo visplašāko daļu. Manipulētāji necenšas pārliecināt tās personības, kuras viņiem, kad ir labi saprotams, tik viegli nemainīs savus uzskatus. Komunikācijas manipulācijas adresāts pamatā, protams, ir tas, ko mēs saucam par masu cilvēkiem. Nākamajā reizē mēs parunāsim par to, kas ir izmainījies masu komunikācijā, un mēs parunāsim par tā saucamo komunikāciju subkultūrās, jo mūsdienās ir milzīgas atšķirības. Un šodien var pat droši teikt, ka šī parādība, klasiskā parādība, it kā pierastā parādība, masu kultūra, masu sabiedrība, masu visādi pasākumi, masu mēdīji ir faktiski pārtraukusi eksistēt. Un visi šie fenomeni, visa šī sfēra ir izmainījusies. Un šodien faktiski ir jāmaina visa terminoloģija. Šodien dominē tas, kuru īsi var raksturot ar vārdu subkultūras. Paldies!